Labdien, Inese! Sveiki! Pirms gada tavs stāstījums par radošajām krīzēm kā absolūti normālu dzīves ciklu izraisīja ļoti lielu rezonansu konferences apmeklētāju vidū. Vai var teikt, ka tavs miega periods pat laban ir beidzies un šobrīd tu esi atradusi jaunu ceļu? Es droši vien esmu atradusi veco ceļu. Un tā kā labs pēdzinis, tā kā pazaudētās pēdas, tad es noteikti tāds, ka tu vienmēr eji uz to vietu un mednieki to ļoti labi zina. Tur, kur pēdējo reizi bija vēl silts. Un tad droši vien, ka vienā brīdī es esmu aizgājusi apakaļ uz to vietu, kur bija vēl silts. Un tagad meklēju, kā īstenot to savu iekšējo dzirksti. Es pat negribētu to saukt par radošumu, bet tādu iekšējo uguni. Un kā viņu vispareizāk iekurt vispareizākajā virzienā. Tātad nevienmēr vajag iet uz kādām jaunām un svešām tālēm, bet reizēm dar atgriezties arī pie vecā. Ļoti interesants eksperiments. Es tagad arī gatavojos vienai no savām sarunām ar cilvēkiem, kuri meklē un interesējās par savu aicinājumu un kur tad atrast to radošo dzirksti. Un tā vārdā es izgāju cauri savam fotoalbumam. Un to šādām bērnu dienām, kuras ratiņo guļu kā mazuls, un tad... Un patiesībā ir ļoti interesanti, ka tu jau esi mazliet kaut kam izgājis cauri un mazliet kaut ko jau sāc redzēt. Tu paskaties uz tām vecajām fotogrāfijām un tu redzi, ka tur tu esi vispatiesākais, ka varbūt pa ceļam tu esi gājis un tu esi sociālu apstākļu un visādi spiests un tu esi bamstījies un maldījies, bet tad tu ieraugi, ka tu guli tajos mežā, tajos ratiņos un skaties tajos kokos un tu saproti, ka šobrīd jau es daru tieši to pašu, ko es darīju bērnībā. Es patiesībā atgriežos pie tā, ka man vistuvākais ir tas ziemeļu mežs, tā Latvijas daba, un es visvairāk gribu skatīties debesīs un domāt, ko ar to visu iesākt, kā to visu pārvērst tādā mums patīkamā fēnā vidē, kā to visu piepildīt, attīstīt. Un kā to piepildīt? Man tā pārliecība ir, cik es šeit varu runāt arī kā simtgades viens no cilvēkiem, kurš domā līdz tam. Es esmu ļoti daudz domājusi, kas ir tās trakās lietas, kāpēc mēs it kā dzirdam visus tos patos vārdus, un tad mēs visi apraudamies un uzliekam tās šalles. Bet tā ir tā sajūta, ka mēs ik pa brīdim tikai pamostamies, un tad atkal iestājās tas tāds letarģiskais miegs. Mana pārliecība ir tāda, ka mēs īsti neesam apjautuši patiešām savu unikālo vietu. Mēs patiešām neesam sapratuši, ka mēs šeit tieši tāpat kā pļavā, katrai puķei ir sava vieta, tāpat arī šeit Latvijā, katram šeit esošajam ir sava vieta. Un tas patiesais aicinājums ir tas, ka tu saproti, kur tu esi un kas ir tie tavi talanti un kā tu vari viņus īstenot ne tikai savā labā, bet arī pārējo labā un tā jau arī ir tā Latvija. Vai Latvijas simtgades svinību 5 gadu ilgais cikls, vai tie būs tādi, tā būs palīdzība cilvēkiem atrast to savu īsto vietu, vai tas tomēr ir kaut kas cits? Es ļoti gribētu, ka tā ir. Es ļoti gribētu, ka ir tā ķermeniskā sajūta cilvēkiem, ir tā dvēseles sajūta, jo viņš vienkārši netiek iegriezts kaut kāda veida svinībās, bet ka tas paliks uz mūžu. Un man ārkārtīgi gribētos, ka cilvēkiem tā dzīve un tās pulss un viss sāktos no šī brīža arī sāktos, ka viņi patiešām šeit jūtās, ka viņi ir. Jo nepārtraukti ir tā sajūta, ka ir pa virs. Nu, mostamies, nu, daram, jūtam savās vēnās, ka tā Latvija, tas esi to ar savu ķermeni, ar savu darbu, ar savām attiecībām ar cilvēkiem. Tā jau ir tā Latvija. Un tomēr katrs cilvēks ir jāuzrunā nedaudz citādāk, lai viņš iesaistītos. Vai tas ir iespējams tik milzīgā projektā katru cilvēku uzrunāt? Ir vienmēr tie, kuri negribēs. Lai viņus traucē, lai viņiem klauvē, kuri negribēs būt dzīvi, kuri negribēs piederēt vietai, tāda vienmēr būs. Bet ko ar viņiem darīt? Tā ir viņa izvēle. Man pārliecība vienmēr ir bijusi klauvēties pie visiem,
Bet tad, kad tu redzi, ka viņš ceļās, ka viņam ir griba, varbūt vēl joprojām ir daudz aizspriedumu, varbūt vēl joprojām ir šķēršļi, bet tu redzi, ka griba ir, tad lejam virsū to ūdeni, tad veram vaļā, tad sniedzam roku, tad lai viņš ir ar mums. Bet viens no veidiem ir rādīt iespējami dažādus personāžus, veidus, dzīvus cilvēkus visdažādākajās jomās, ka viņi ar savu pienesumu, lai kurā jomā tas arī nebūtu, viņi ir daļa no tiem svētkiem, viņi to veido un iespējams kāds, kurš ir gatavs celties, kuram nav viena alga. Viņš saskatīs šajā personāžā kaut ko kādu līdzību, viņš saskatīs, tas ir kaut kas, viņš runā par kaut ko, kas man ir svarīgs. Un jo dažādāk šādu personāžu nostāsies uz tās skatuves, jo vairāk ja mums pastāv tā iespēja, ka celsies arī tie pārējie. Tātad, lai celtos, vajag tikai padot roku. Un tas, kas gribēs, tas piecelsies. Lai celtos, vajag pieklāvēt, būt ļoti pieklājīgam un patiesībā patiesam un tādam feinam tajā komunikācijā. Un sevišķi es šeit domāju par simtgades svinību svētkiem. Es ārkārtīgi ceru, ka tie būs tādi sirsnīgi, vienkārši, nepārspīlēti. Patos tur būs, bet tāds vienkārši cilvēkam saprotams. Ar šādu te attieksmi pieklauvēt, iedot cilvēkam darbu, parādīt, kur viņš var būt klātesošs, kur viņš var kaut ko dot, tas arī ir ļoti svarīgi. Jo mēs bieži stāvam garderobas malā, mīņājamies, un ja mums nedod darbu, mums neparāda to dobi, kur var rakt, vai arī neparāda piemērus, kā mēs to varam darīt. Mēs jau nezinām, ko iesākt, ka šie svētki parādīs ar saviem notikumiem, ar dažādajām idejām, kur tu vari pielikt roku. Un tad tie viens pēc otra, tie cilvēki sāks, latviski sakot, tusēt kopā un sapratīs, ka tos svētkus neviens no augšas neveidos, ka tos svētkus veidosim mēs paši. Skaidrs, ka pie visiem jūs nepieiesiet un nepieklauvēsiet, vienmēr paliks kāds, kurš domā, es it kā gribētu, bet ko tad es man jau neuzrunāju? Ko tādam cilvēkam darīt, vai viņš arī var iet pie jums un pats pie jums pieklauvēt? Protams, bet es domāju tam, kuram ir jau šis aizspriedums, ka pie manis nepiegāja, viņš arī pats neizrādīs šo iniciatīvu. Es ceru, ka šie svētki iezīmēsies ar tādu sirsnīgu un vienkāršu pieeju un arī sapratni par to, kādi cilvēki šobrīd ir un kādās fāzēs, ja mēs atgriežamies pie manas pagājušās reizes lekcijas, ka katram šajā brīdī ir posms, ka viņš grib kaut ko radīt, un tie būs tie cilvēki, kas ies pa priekšu un rādīs un spīdēs. Ir cilvēki, kuri grib mieru, un varbūt, ka šie svētki viņiem var beidzot iedot to sajūtu, ka ir ok, ja tu esi mierā, ka tu iederies arī tad, ja tu esi mierā. Varbūt ir kādi, kuriem ir noliedzošā fāze un kuri grib vispār šeit nebūt. Ir ok arī, ja tu negribi nebūt, bet tu vienmēr esi gaidīts, ka ir tāda mieru pilna un tāda izprotoša attieksme, pret ka visi netiek tādā masā spiest, tagad mēs svinēsim. Ar to, manuprāt, šī tas simtgades programma un šie gadi varētu būt tik īpaši, ka tiek ievērots tas, ka tu esi unikāls un tu mums esi vajadzīgs nepiespiests. Tu esi vajadzīgs tāds, kāds tu esi, dari to, ko tu vari. Un tas varētu būt tāds pagrieziens un tā varētu būt tāda pavisam cita attieksme. Sarunas noslēgumā vēl viens jautājums. Kas tevi Latvijā dara laimīgu? Man dara laimīgu tas spēks, ko es jūtu, kas ir apakšā. Es esmu pārliecināta, ka tas spēks vēl nav modies. To var just, tad, kad tu aizēji purvos, kad tu pastaigā pa tām laipiņām, pār tiem purviem, kad tu ieeji riktīgi dziļi mežā, kad tu aizēji pie lauku cilvēkiem viņu tumšajā apkvēpušajā virtuvē, kad tu tur pasēdi vai kad tu apēdi to sēni vai apēdi to ogu, kas tur ir. Tu jūti, ka tur apakšā ir ļoti, ļoti liels spēks. Mani dara laimīgi tas, ka es redzu, ka šis spēks ik pa brīdim, caur cilvēkiem, caur notikumiem, caur pateiktiem vārdiem, viņš mostās. Un man dara laimīgi tas, ka es varu būt daļa no šīs te mošanās. Un ka es ar savu darbu, ar savu talantu, ar savu radošumu, ar savu pieredzi un arī ar savām kļūdām un to, ko es esmu
grābekļu veidā sapratusi, ka es varu būt daļa no šīs celšanās. Tas man dara laimīgu. Paldies tev par sarunu. Paldies.